Re, viss ēters ir te! Latgales reģiona slimnīcās palielinājies to pacientu skaits, kuri guvuši traumas pēc kritieniem slidenajā laikā, kad veidojās atkala. Aizvadītās nedēļas nogalē Latvijas vides, ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs jau laikus aicināja iedzīvotājus būt piesardzīgiem un izsludināja oranžo brīdinājumu par gaidāmo atkalu vai sasalstošu lietu. Bargo salu, ko piedzīvojām pagājušās nedēļas sākumā, krasi nomainījis atkusnis. Sniegotās un dažviet slikti notīrītās ietves un ceļi šobrīd atgādina slidotavas. Tieši mainīgie laikapstākļi ir iemesls, kāpēc palielinājies traumu gūšanas gadījumu skaits. Piemēram, Daugavpils reģionālajā slimnīcā izvadītajās brīvdienās, gūstot dažādus lūzumus, brūces un sasitumus, pēc palīdzības vērsies 51 pacients. 5 pacienti ir hospitalizēti, 4 traumatoloģijas nodeļa un 1 neirokirurģijas nodeļa. Visi pārējie ambulatori aizgājām. Nu, bija vienkārši nelieli lūzumi. Nu, bija pagaidām nebija tik daudz. 1 vai 2 pacienti tikai. Šodien jau labāk. Mierīgākas brīvdienas aizvadītas Rēzeknes slimnīcā. Tur pēc kritieniem palīdzība sniegta vairāk nekā 20 pacientiem, no kuriem joprojām ārstēšanos slimnīcā turpina 5. Lielākoties tie ir vecāka gadagājuma cilvēki. Vidēji kaut kur 2 lūzumi kaida dīnā varētu būt, bet tā var variēt. Baigi no laikapstokļiem atkarīgs lūzumi, kas atkarīgi no laikapstokļa morā, teiksim, no snīga. Nu, tie ir vecoki cilvēki, kam ir drusku koordinācija švakokā, kam ir kauli trausvoki. Jaunoki var pīzemētīs, nukristi, negūtu lūzumu. Pacienti ar smagiem lūzumiem uz Rēzeknes slimnīcu tiek hospitalizēti arī no Ludzas medicīnas centra, kur reformu dēļ jau vairākus gadus nav traumatoloģijas nodaļas. Mēs sniedzam, nu, tā teikt, ambulatoro palīdzību, uztaisam diagnostiku, uztaisam rentgenu, imobilizējam lūzuma vietu, ja tiešām ļoti smaga trauma, kura nepieciešama arī operatīva ārstēšana, ārstēšanās traumatoloģijas nodaļa, tad mēs saucam NNP dienesta mašīnu un sūtam mūs reģionālo slimnīcu Rēzeknē. Lai gan vienotu padomu, kā pareizi krist mediķiem nav, viņi atgādina, ka slidenajā laikā no krišanas un smagu traumu gūšanas var pasargāt apavier ziemīgajiem laikapstākļiem piemērotu zoli. Viens ir tomēr apavier labu protektoru vai nesleidiet uz zīmes apavi, ka ir vecoks cilvēks, nu, paliek liedzekļus uzdrošinoties tomēr. Ņemti lītot par to, ka daudzi cilvēki tūma ar kaut ar sopiem, ar kaut kādiem reibūņiem. Vienalga nājam tūs paliek liedzekļus vai no kruķus, vai no staiguļus, vai spīkēšus. Protams, ir tie pingvina gaita, da, kad vairāk no sonu iz slidenas virsmes, tas parasti paliec. Līdztekus lūzumiem un sasitumiem aizvadītajā nedēļā Latgales slimnīcās nogādāti arī vairāki cilvēki apsaldējumu dēļ, turklāt tik smagā stāvoklī, ka apsaldētās ķermeņa daļas nepieciešams amputēt. Beatrise Jakobsāne, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.